Re, viss ēters ir te! Jau nākamnedēļ, 27. un 28. septembrī, ieplānots mediķu brīdinājuma streiks Latvijā. Par to ir vienojusies Latvijas veselības un sociālās aprūpes darbinieku arodbiedrības padome par bezatbildīgu saucot valdības rīcību, kad tā apstiprinājusi jauno darba samaksas modeli ārstniecības personām. Ministrija skaidro, ka modeļa pamatā ir taisnīga, konkurētspējīga un caurskatāma sistēma, bet arodbiedrība norāda, ka tā būtiski pasliktina mediķu darba samaksas nosacījumus. Un arodbiedrības līderi Valde Keri šorīt arī esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Kā jūs teikt, kāpēc līdz šim nav izdevies rast kompromisu par šīm atalgojuma lietām? Jārīko atkārtots brīdinājums streiks, bet beigās tik daudz laika nemaz nav pagājis kopš iepriekšējā. Tepat vasarā vien viņš bija. Un, nu, par ko tad ir? Kur tas mezgls tik nepārst? Jā, jums taisnība. Mēs vasarā brīdinājām ar brīdinājumu streika palīdzību par to, ka ir nopietnas problēmas veselības nozarē. Konkrēti valdība nepilda savus iepriekšējo gadu rakstiskos solījumus mediķiem un līdz ar to arī sabiedrībai par darba samaksas paaugstināšanu. Mūsu streika prasība izpildēja, kas tika vairāk kārt samazināts, meklējot kompromisu ar veselības ministriju, būtu vajadzīgi tikai aptuveni 30 miljonu uz valdības pašreizējo tēriņu fonu. Tā ir samērīga un iespējama summa. Diemžēl gan valdība, gan veselības ministrija mūs ignorē, un tāpēc mēs esam spiesti atkārtot brīdināt sabiedrību par tām sakām, kas diemžēl iestāsies, ja mūs neuzklausīs. Runājot par šo argumentāciju no katras puses, tad, protams, šajās dienās arī ministrija pauž savu viedokli un savukārt viņi šo jauno atalgojumu modeli pasniedz kā tādu lielu sasniegumu, ka arī algu pieaugums mediķiem ir bijis tik liels pēdējos gados, kā iepriekš nav bijis publiskajā sektorā. Kas tad ir tas, kas patiesībā kait šim te jaunajam modelim? Nodalīsim jauno modeli no streika prasībām, jo streika prasībās par jauno modeli nekas nav teikts. Taču runājot par jauno modeli, jā, tam patiešām piemīt daudzi trūkumi. Pirmkārt, jau tā darba samaksa, ko modeļa arhitekti sola mediķiem kā tālu un skaistu mērķi 2027. Gadā, saskaņā ar dokumentu saturu, mediķiem būtu pienākusies 2020. Gadā. Un solīt kā lielu dāvanu un sasniegumu pēc 5 gadiem to, kas pienācās jau vakar, tas godīgi sakot ir blēdīgi un ciniski. Paturpināsim par jaunāko medicīnisko personālu. Ja līdz šim māsu palīgu vidējā darba samaksa plānojot atalgojumu sadalījumu tika vērtēta pret ārstu vidējo darba samaksa ar koeficientu 0,4–40%, to ir paredzēts modelī pasliktināt līdz 0,29%, un tas ir nesaprotami, un tas ir demotivējoši un pazemojoši gan priekš māsu palīgiem, gan priekš neatliekamā medicīniskās palīdzības dienas autotransporta šoferiem, kas ir tai pašā kvalifikācijas kategorijā. Ir jāsaprot, ka māsas palīgs tas nav cilvēks ar spainu un lupatu. Viņam ir medicīniskā izglītība. Viņa profesijas standarts ir uz vairākām lapām. Viņš bieži vien aizstāja daļēji māsu funkcijas Latvijā, bet arī citur pasaulē aizvien vairāk. Jo Latvijā māsu dramatiski trūkst un pateikt, ka šie cilvēki ir novērtējumi sliktāk nekā līdz šim. Tas ir muļķīgi, tas ir ciniski un tas ir absolūti nepieņemami. Mēs vēl varētu turpināt. Bet no šī tad acīmredzot par šo sadalījumu un par atalgojumu pieaugumu nevienmērību, tad šī acīmredzot ir viena no sadaļām, kas ir saistīta ar streiku, vai tomēr nē. Kā jūs tad iezīmējat to atalgojumu modeli? Publiskajā telpā tas vienkārši vienlaicīgi gan arī ir izgājis, tieši tāpēc ir grūti nošķirt. Jūs sakat par jaunu modeli, nav runas streikā. Jums taisnība, tieši tā, un ir pat politiķi, kas apzināti mēģina sagrozīt faktus un teikt, ka streiks ir pieteikts tāpēc, ka valdība tik ilgi kavējās ar jaunā modeļa pieņemšanu. Tā ir pilnīga nepatiesība, tie ir klāji meli. Streika prasība ir ļoti vienkārša, proti salīdzinot ar to, ko valdība garantēja par vidējo darba samaksu mediķiem pagājušajā gadā. Un tas ir ierakstīts attiecīgos ministra kabineta noteikumos. Tur ir konkrēti skaitļi. Šo garantiju šī gada otrajā pusgadā paaugstināt par 10% solidāri visām kvalifikācijas kategorijām. Ņemot vērā to, ka ārstiem un māsām jau no 1. Janvāra ir paaugstinājums par nepilniem 6%,
tad būtu jāpaaugstina lielākajā mērā tieši jaunākajam personālam saskaņā ar mūsu streika prasību, bet kā jau teicu, naudas izteiksmē, tā ir pilnīgi samērīga summa. Tie ir 30 miljoni. Tie 30. Pedagogiem atrada 60 miljonus, mums par to ir prieks. Mums absolūti nav žēl, ka viņi panāca to, ko prasīja. Bet attiecībā uz mediķiem mēs redzam, ka valdība vienkārši melo par to, ka prasība nevar izpildīt naudas trūkuma dēļ. Mm-hmm. Vēl kaut joprojām paralēles ar pedagogu sarunām un jums, mēs zinām, arī šodien ir paredzētas sarunas. Vai jūs tad sagaidāt, ka nu, šodien, varbūt, nezinu, pagarnot līdz rītdienai vēl šīs sarunas, varētu būt tāds scenārijs, ka jums šos 30 miljonus nu, tā kā apsola, garantē iedod, un tādā gadījumā jūs atsakāties no šīta streika? Šeit man ir jāsaka sekojošais. Mēs neesam saņēmuši no veselības ministrijas uzaicinājumu turpināt kolektīvā interešu strīda izlīkšanas sarunas. Šīm sarunām ir likumā noteikts formāts. Mēs esam šo formātu ievērojuši kopš pagājušā gada augusta. Mums bija vairāk sarunu raundi. Kas ministrijas ietiepīgās nostājas dēļ beidzās ar sarunu pārtraukšanu, nekādu oficiālu piedāvājumu, ko būtu vērts izskatīt par jūsu minēto kompromisu, mēs no ministrijas neesam saņēmuši. Neesam saņēmuši neko līdzīgu arī no ministru prezidenta puses. Nav iesaistījusies arī Saeimas sociālo un darba lietu komisija mūsu strīda risināšanā, Tā ir tā lielā starpība starp izglītības nozaru un veselības nozaru. Bet nu šodien taču jūs esat aicināti uz sarunām? Šodien. Uz parunāšanu, bet ne uz izlīkšanas sarunām ar konkrētu piedāvājumu. Un tāpēc mēs uz vienkāršu parunāšanu nedosimies. Šodien neiesiet? Nē, pilnīgi noteikti nē, jo tērēt vienkāršu laiku parunājoties, tas nevedīs pie streika atcelšanas, tādēļ, ka šo jautājumu var atrisināt tikai, kā jau teicu, likumā noteiktās procedūras ietvaros juridiski nostiprinot sasniegtos rezultātus. Es jums liek domāt, ka šai parunāšanai, kā jūs sakāt, nevarētu sekot tiešām ar juridisku procedūru izpildot. Kā jau es jums teicu, tad mums vajadzēja saņemt oficiālu ielūgumu par kolektīvā interešu strīdu sarunu turpināšanu un attiecīgi kompromisu piedāvājumu. Nekas tāds saņemts nav. Turklāt, kā var spriest no ministrijas publiskotajiem ziņojumiem, tad ir sarunās iecerēts runāt arī par jaunā modeļa ieviešanu. Šinī procesā mēs pilnīgi noteikti piedalīties nevaram, jo mēs uzskatām par neiespējami ieviest to, kas pasliktinās mūsu kolēģi un biedru darba samaksas nosacījumus. Es varētu saprotu, streika, brīdinājuma streika atcelšanai no jūsu puses šobrīd pat nekādu opciju variantu nav. Ne ministrija, ne ministru prezidents nav devuši mums nekādu oficiālu signālu, kas man ļautu jums atbildēt pozitīvi, kaut arī mēs tādu signālu, protams, gaidam joprojām. Bet es saprotu, ka uz tām šodienas sarunām ir aicinātas arī citas mediķu organizācijas, iespējams, ka viņas dosies, bet arotbiedrība nedosies. Mēs nedosimies, ja? Tieši tā. Un iemesls es jums izklāstīju. Mm-hmm. Šajā kontekstā, kā vispār jūs vērtējat mediķu kopienas dažādu profesionālu organizāciju vienotību attieksmē pret šo atalgojumu celšanas jautājumu? Pret sadalījumu, vienmērīgumu jautājumu un tā tālāk. Jo es saprotu, ka atsevišķas organizācijas tieši par vairāk kvalificētu speciālistu atalgojumu straujāku pieaugumu arī iestājas. Šonedēļ bija mūsu arotbiedrības valdes sēde, kas sekoja padomas sēdei, kurā pieņēma lēmumu rīkot atkārtot brīdinājumu streiku. Mēs skaidrojām gan savas prasības, gan taktiku lielāko nozares sabiedrisko organizāciju vadības pārstāvjiem. Un šobrīd, cik var spriest no, arī no tiem paziņojumiem, kas ir izskanējuši televīzijā, no Latvijas jauno ārstu asociācijas vadības puses, nozara ir nostājā vienota. Visas minētās organizācijas proti Latvijas ārstu biedrība, Latvijas mārs asociācija, Latvijas ārstniecības personu profesionāla organizācijas savienība un arī Latvijas jauno ārstu asociācijas vadība ir paudušas atbalstu. Streikam, kaut arī ir dažas atsevišķi, varbūt tur kaut ko vēl piekomentējušas. Tas nozīmē, ka ir izdevies atjaunot to nozares salietietību, kas bija 2019. Gada nogalē, kad mēs kopā cīnījāmies pret pašreizējās valdības nolūku nepildīt veselības aprūpes finansēšanas likumā noteiktās garantijas. Tur bija 120 miljoni, kur tikai... Jā, jūs pareizi atceraties. Šoreiz situācija ir līdzīga, ir cīņa par to, lai valdība kaut vai daļēji
izpildīt to, kas ir teikts 2017. Gada valdības rīkojumā par mediķu darbu samaksu 2022. Gadā, un tāpēc nozara ir saliedējusies. Un pavisam īsi vēl tīri praktiski formāts, kādā šis streiks notiks. Mēs saprotam jau, ka tas nebūs visaptverošs, tā būs atsevišķas grupas slimnīcas. Cik ļoti tas ietekmēs pacientus, un vai tomēr tas varētu kaut kad rezultēties arī visaptverošā streikā? Gatavojoties streikam, mēs ņemām vērā arī to, ka daudz pacienti ir teikuši, ka viņi izprot mūsu prasības, viņi tās atbalsta, bet viņi ļoti lūdz saudzēt pacientus, jo nu, tāpat jau šobrīd to negāds ir pietiekami daudz. Un mēs to esam ņēmuši vērā. Streiks ir plānots tā, lai neradītu būtisku kaitējumu pacientu veselībai. Jā, nērtības var būt, ka būs mazāk komforta, var būt, ka būs ilgāk jāgaida. Galu galā tāda ir arī streika būtība. Bet aizslēgt slimnīcu tādā veidā, kā var aizslēgt skolu, mēs nevaram ne pēc likuma, ne pēc sirdsapziņas. Paldies, Katāns, ar šorīt skaidrojot situāciju. Paldies. Un noteikti vērosim, kā izdosies. Cerams, ka izdosies tomēr pie kāda kopsaucēja nonākt, lai arī pašlaik, kā sakot, nesat saņēmuši struktūrāt piedāvājumu. Paldies par sarunu. Paldies. Mediķu arotbiedrības līderis Valdis Kēris bija šeit pie mums.